Re, viss ēters ir te! Katrs terorakts Eiropā sīki un smalki tiek analizēts Latvijas policijas slepenākajā nodaļā pretterorisma vienībā Omega. Tiek pētīta teroristu uzvedība, likumsargu rīcība un arī kļūdas. Reaģēt uz saspringto situāciju Eiropā, Omega Latvijā ne tikai pastiprinājusi savu materiāltehnisko bāzi, bet arī paplašina savas rindas un izsludina jaunu darbinieku uzņemšanu. Lai kļūtu par Omega kaujinieku ar labu fizisko formu, vien nepietiek jāizsver arī baiļu pārbaude. Par to vairāk stāst Aikīns. Tagad, pēc terora aktiem Briselē un Nicā, arī Latvijā, par spīti tam, ka terora draudu līmenis saglabājas zems, svarīgos objektus Omega kaujinieki patur savā tēmeklī katru dienu. Tiek iesaistīti dažādos arī operatīvais pasākumos civildrēbēs, kur neviens viņus pat neredz. Atzīst kriminālpolicijas priekšnieka vietnieks, kura pakļautībā darbojas šī specvienība. Mēs pievēršam kritiskajiem objektiem pastiprinātu uzmanību, Eiropas pretterorismu vienību asociācija Atlas Omega ir, tur tiek izanalizēta katra operācija, katra ķīlnieku krīze, kas ir notikusi kaut kur Eiropā, un arī septembra vidū Omegas komandieris piedalīsies specienību komandieru sanāksmē, kur analizēs pēdējos notikumus Eiropā. Vai Omega ir pastiprinājis kaut kā savu darbību kopš terorismu pēdējiem? Ir pastiprināta. Gan materiāli tehniskajā ziņā, gan arī mēs tagad gribam uzņemt jaunus darbiniekus. Omega neatklāja to, cik daudz ir vakanču. Arī tas ir valsts noslēpums. Iepriekšējā atlasē interesi izrādīja 90, pieteicās 47. No viņiem pusi izturēja psiholoģiskos testus, izgāja medicīnisko komisiju un stājās uz pārbaudījumu līnijas. Bez fiziskās sagatavotības Omegas kaujiniekiem pārbauda arī baiļu robežu. Testē bailes no augstuma, šaurām slēgtām telpām trokšņu. No iepriekšējiem 24 tika uzņemti 5. Atalgojums Omegā neatšķiras no atalgojuma kriminālpolicijā, par īpašām operācijām ir piemaksas. Darbs Omegā drīzāk sot aicinājums. Jāsaprot, ka no kaut kāda žesta, no acu skatiena ir atkarīgs operācijas iznākums, citreiz arī cilvēka dzīvība. Doki ņem uzmanību uz sevīm, runā ar viņu, runā kaut ko. Runā, tie laivinieki brauc. Ir. Uzvilks augšā. Jā, jās. Pārunas ar pašnāvniekiem, drošība augstu amatpersonu valsts vizīšu laikā, ķīlnieku atbrīvošana. Mēs par Omegu zinām tikai tik, cik viņi grib, lai mēs zinātu. Omegas bāzes vieta ir slepena, treniņi nenotiek atklāti. Kaujinieku sejas parasti sedz melnas maskas. Viņi ir snaiperi, alpīnisti, sapieri, ūdenslīdēji, pārunu vedēji. Ne tikai puiši, vienībā ir arī sievietes. Kaujinieki paši atzīst, ka tikai pārvarot bailes spējuši izturēt pārbaudījumus un sākt darbu Omegā. Esmu izaudzis viencētā un esmu dzīvojis laukos un tur augstāk pa otro stāvu nekur neesmu bijis. Un atnākot zvienībumu un vislielākās bailes bija tieši no alpīnismu. Mās pamazām. Tam, ko dara viņi bijušie darbinieki, vadību seko arī pēc Omegas kaujinieku došanās izdienas pensijā. Kadru mainība Omegā ir ļoti maza. Šī augstā latiņā, lai tiktu vispār Omegā. Jo tās darbības metodes un taktika, tas ir valsts noslēpums un mums jābūt pārliecinātiem, ka cilvēks nostrādās līdz pensijas vecumam. Un mēs arī skatāmies, ko dara tie puiši, kas aiziet no, kas beidz dienas Omegā, ko viņi dara. Ko viņi dara? Nu, ja cilvēks ir sagatavots kā snaipers, mums ir jāzina, ko viņš dara pēc dienesta. Un ko viņi dara? Normāli strādā, dzīvo. Vairāk karjeru drošības jomā turpina, piemēram, Monako, apsargājot karaliskās ģimenes locekļus. Citi bijušie sportisti strādā par treneriem. Aikīns Dainis Lācis, Latvijas televīzija.